Skolotājs Ants Lerhs Puškaitis plašākai publikai vairāk pazīstams kā tautas pasaku pierakstītājs, tomēr viņa kontā ir arī 54 paši sarakstītas pasakas, kas pēdējoreiz vienā grāmatā tikušas izdotas 19. Gadsimta beigās. Un realitāte ir tā, ka kaut arī literatūras vēsturnieki raksta, ka Lerhs Puškaitis ir literārās pasakas žanra iedibinātājs latviešu literatūrā, cilvēki jau to nemaz nezina, jo šīs pasakas nav pieejamas. 2020. Gads Tukuma muzejā šoreiz gan klātso tikai muzeja darbiniekiem noslēdzies ar Anča Lerha Puškaiša grāmatas pasakas par putniem izdošanu. Jaunajā grāmatā apkopotas 7 no Puškaiša paša sarakstītajām pasakām. 2011. Gadā pasaka muzejā bija tāda izstāde pasakas par putniem. Un tur mēs bijām izstādījuši vairāk šīs pasakas. Viņš ir rakstījis Žagata un Suns, jā, tāda par stārķi. Nu, tās, kas ir iekļautas šī pasaka grāmatā, tās ir tās nu, pieprasītākās, par kurām cilvēkiem ir bijusi interese. Jaunizdotā grāmata gan nav tikai lasām vēl bērniem, un arī Puškaiša pasakas jau nemaz nestāsta tikai par putniem. Jo pašas pasakas viņas tādas duālas, jo viņas patiesība tur ir iekodētas, viņas tā kā liekas pasaciņas, bet īstenībā viņa par mums cilvēkiem, par visām tām īpašībām, kas piemīt cilvēkiem. Izdotā grāmata ir apjomīgs komandas darbs, kurā piesaistīti dažādi jomu eksperti. Guntis Pakalns, kas ir Puškaiša māsas Anlīzes mazmazdēls un Puškaiša mantojuma izpēti sācis vēl studiju gados atzīst, ka līdz ar ekspertu komentāriem grāmata kļūs par izglītojošu materiālu gan bērniem, gan pieaugušajiem. Un viņas ir arī kā tāds literatūras vēstures saprašanas līdzeklis vienskola un tekstiskā, kurā laikā kas latviešiem bija svarīgi, ko viņi rakstīja, un tur ir tāds tilts no veciem laikiem, no stendēta tradīcijas, un varbūt nu mēģinājumi vēlāk nāc jaunākas tradīcijas, ja? Ir vecā valoda, apzināties, ka mums ir vēsture latviešiem arī šis aspekts. Grāmata izdota ar Kultūra Kapitāla fonda finansiālo atbalstu un jau šomēnes nonāks pie saviem lasītājiem, bet tiklīdz epidemioloģiskā situācija atļaus, pasaku muzejā atkal tiks sarīkota putnu izstāde. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV no Zemgales.